Mūsu cilvēks ar taksometru uz maizes veikalu nebrauc, tā teica kādā sēnā labi pazīstamā filmā. Un taisnība jau vien bija. Mūsdienās cilvēks ar taksometru uz maizes veikalu noteikti nebrauc, jo katram cilvēkam ir savs automobīls. Ja ģimene ir vairāk cilvēku visticamākais, tad ģimene ir arī vairāk automobīļu. Bez automobīļu mūsdienās grūti, un tieši tāpēc ielas kļūst šaurākas. Un automobīļi vairāk. Tā nu mēs sēžam korķos un pukojamies uz visu pasauli. Bet pasauli, diemžēl, vai par laimi, tur vainīgi nekādi nav. Mums pašiem ir jādomā, vai mums šajā brīdī vienatnē ir jābrauc ar auto, vai mēs varam braukt kopā ar kaimiņu, kurš brauc tieši uz to pašu pusi un sēž tieši tajā pašā korķī. Lai vai kā, galvenais, lai visi šie te automobīļi, kas ir mūsu ielās un ceļos, būtu droši, tātad labā tehniskā kārtībā. Par to, kā panākt šādu efektu, nu to droši vien, ka jūs uzzināsiet šīs dienas raidījumā Autodroms. Pabūsim vēl pēdējo reizīti šogad Ženēvas starptautiskajā izstādē un uzzināsim vēl citas ļoti noderīgas lietas. Tā kā palieciet kopā ar mums, kā pieņemts teikt televīzijā. Kas meklē, tas atrod, un te arī ir kaut kas patiešām praktisks, kurš mūsu autobraucējiem varētu lieti noderēt. Jaunais Peugeot 208. Mazs, skaists, kompakts automobīls, lai gan tas mazums, protams, vairāk nav tāds kā pirms gadiem 10. Šis konkrēti ir ar benzīnu, patēriņam jābūt ir nevairāk kā 6 ar kapeciņām. Nu, īsti skaists, labs pilsētas automobīls, un kā jau mēs secinājām, tu pilnīgi nav svarīgi, kāds ir dzimums. Sēdies un brauc, jo tālāk, jo labāk, jo tur tālumā taču mūs gaida interesantas lietas. Jaunais Renault Clio, nu beidzot arī šis modelis ir iegūjis jauno Renault dizainu valodu, proti izskatās tieši tāpat kā visi pārējie Renault pārstāvi. Glīts mazs auto, kurš nepavisam vairs neizskatās pēc tās mazmazītiņās vabolītes kādas, tar citu šeit Šveicis ielās ir papilnām. Šī nav Ženēvas auto izstādes pirmā diena. Šī ir žurnālistu diena, tādas te ir divas un viņas ir pirms izstādes atklāšanas. Parasti šajās dienās ir tāda drūzma, kā ar kameru vai fotoaparātu ir jāspraucās teju vai pa kājstarpu, lai tiktu kādam auto klāt un to nofotografēt. Diemžēl ar katru gadu, ar katru sezonu izstādes kļūst ar vien mazāk apmeklētas. Arī šoreiz mēs redzam, ka cilvēku miljoni kaut kā nav visapkārt. Nu ko, acīm redzot interneta laikmetā, lielākā daļa izvēlās iepazīties ar jaunumiem, sēžot un skatoties bildītis. Ja nu ļoti gribās vēl kādu praktisku jaunumu, tad te pat vienu Škodas stendā redzam
pilnīgi jaunu modeli, kurš šeit piedzīvo pirmizrādi ar nosaukumu Škoda Scala. Šis jau ir nedaudz mazāks universālis. Nu, jādomā, ka pilsētniekam ļoti ērts, lai gan te varētu ielikt iekšā arī kaut ko un aizvest kaut kur, protams, ja kādam to gribēsies. Kaut kā dzirdēju teicienu, ka tas Ferrari laikam nemaz neesot tik labs auto, jo tauta viņa kaut kā nemaz tā nepērk. Šeit Ženēvas auto izstādē gan tā teikt nevarētu, jo te ir žurnālisti salipuši kā mušas ap kaut ko garšīgu. Klāt tikt gandrīz nekam nevar, nu un protams, ka priekšroka ir izredzētajiem, jeb vietējiem laikrakstiņiem, vietējiem internetu portāliem un tam līdzīgām lietām. Nu, taisnība jau arī ir, kurš pie mums tādu pirks, netur kartupeļu maisus ielikt neko. Ja nu kas tad, tas ir jaunais Ferrari F8. Nu, glīts jau, nokrāsot smuki. Šobrīd laikam es atrodos vislabāk iekārtotajā Ženēvas auto izstādes stendā, nu arī kā var just visvairāk apmeklētajā. Īsta vieta, lai pateiktu ardieva šā gada krāšņumam un krāt naudu, lai tiktu šurp nākamgad. Te nu mēs bijām, dalījāmies ar iespaidiem arī ar jums. Cerams, ka patika. Nu, tas, ko bija, to arī parādījām. Nē, bija jau vairāk, nekā mēs parādījām katru šeit izstādīto eksemplāru. Mēs, protams, parādīt nevarējām. Izvēlējāmies to, kas pašiem mums šķita visinteresantākais. Bet tagad liels paldies, ka bijāt kopā ar mums šo laiku. Tiekamies, kā vienmēr, raidījumā Autodroms, bet jau ierastā kārtībā. Savukārt, ja runājam par izstādi, tad visticamāk pēc pusgada rudenī Frankfurtē. Braucot cauri Ogrei, pašā Ogres vidūcī varētu teikt, ir ļoti jauks tirdzniecības centrs Dauga, kurā ir nemazāk jauks veikals Autodols, un kur var sastapt tikpat jauku šīte uzņēmumu vadītāju Edgaru, kurš zina ļoti daudz interesantas lietas par visu kaut ko, ko iespējams mēs vai nu esam aizmirsuši vai nekad neesam zinājuši. Edgar, tāds jautājums, vai tev kādreiz ir gadījies, ka tev pavasarī automobīļi tā ventilācijas sistēma sāk radīt tādu vecu zeķu aromātu? Nu, man personīgi nav. bet tu pazīsti kādu, kam ir tādu. bet, jā, ir droši vien ļoti daudz autobraucē un auto īpašnieki, kuriem tas pavasarī var sagādāt zināmas tā kā nepatīkamas mirkļas. Šīta ventilācijas sistēma, kas pa ziemu teiksim, mazāk lietot, un tad tur sakrājās saistībā ar mitrumu, tur dažādi šitie. Jā, kukainīši, maziņi, baktērijas, jā, un tam līdzīgi mošķīši, un tad viņi tur atkal padara savu to nelabo darbiņu. Jā, un jo paliek siltāks, jo viņi sāk aktīvāk tur iejusties, ne? Nu, un tad ko darīt, jā? Nu, iekšā mēs tur netiekam, protams, nu, tajās visās trubās, kas tur ir tam kondicionierim vai ventilācijai. Un, bet, nu, līdzekļi tur ir, daži daudz nav, bet kaut ko līdzēt var, un tīri efektīvi var tikt galā ar to visu problēmu. Es ceru, ka mums te ir dažas no šīm te iespējām. Jā, nu, konkrēti divas. Konkrēti divas. Jā, lūk, process ir diezgan vienkāršs, varbūt tad sāksim ar to, kur var teikt pašam gandrīz vai vispār nekas nav jādara. Tātad... Arī, man liekas, mēs esam jau pie tā ka runājuši par šo te lietu un arī mēģinājuši, bet, nu, atkārtošana zināšana māte. Tieši tā. Lūk, tātad kondicionieru tīrītājs, tāds vienkārši maziņš aerosoliņš, ļoti vienkārši darbības principu. Tātad ievieto viņu mašīnā aiz priekšējiem beņķiem, iepriekš nolokot to muguriņu maksimāli tā kā uz priekšu, nu, lai netraucē izplūst. Jā. Lupēji telpa. Jā, nu, vēlams, ja ir iespēja novietot viņu salonu pa vidu, jā, ja tur nav šī te, nu, tā kā paaugstinājuma mašīna jāiedarbina, jāizver visi logi, jāizvāc visi kaķi suņi. Un
jāieslēdz ventilācija uz iekšējo cirkulāciju. Iekšējo cirkulāciju, jā, lai neņem no ārpusu gaisu, bet tikai no iekšas. Maksimālo režīmu ieslēdzam, noliekam šo aerosolu, piespiežam. Viss un paši gan nepaliekam paši iekšā. Nepaliekam, taisam durvis ciet un gaidām minūtes 15, kamēr viņš tur ir izrēģējis, viss izpūtīsies, izstrādāsies, nu un tad ņemam aerosoliņu ārā un vēdinām mašīnu kārtīgi. Principā tam visam procesam būtu jābūt tīram. Jo viss, cik es saprotu, ļoti vienkārši sistēma sarauj šo te, kas tur nāk ārā, jā, sarauj sevi jā, un izdzenā cauri pa visām tām grūti aizsniedzamām vietām, kur dzīvo mūsu neīpaši labi smaržojošie kukainīši. Jā, tieši tā. Nu, tad tā ķīmija tur norēģē un arī pieliek punktu tiem kukainīšiem. Jā, kā tu domā, Edgars, šo te, nu labi, tagad pavasarī skaidrs, ka to vajag izdarīt pēc ziemas, bet to varētu vai vajadzētu, teiksim, sezonas laikā vēl kādu reizi izdarīt? Nu, ražotāji iesaka kondicionierus sistēmas tīrīt divreiz gadā. Divreiz gadā. Jā, nu tad tā, lai jums tur nav nesakrājās pārlieku daudz, jā, un tad varbūt, nezinu, varbūt, ka vispār aiziet ciet kaut kādā brīdī kaut kas, jā, nu. Atklībā no tā, cik tur kas ir savairojies. Nu tā, tā ka šos te varbūt divreiz gadā. Divreiz gadā, un nevajag aizmirst to, ka automobīlim ir ne tikai gaisa filtrs, bet ir arī salona filtrs, un to arī pie viena vajadzētu ik pa brīdim nomainīt, nu arī vismaz reizi gadā, jā, vai kaut ko. Tad šis viss kopā mums sagādās patīkam braukšanu visu vasaru. Jo es ilgāk esmu Jelgavā, jo man priekšā vairāk viss kaut kā. Un tas ir tikai likumsakarīgi, jo šeit Radeks veikalā, Rūpniecības ielā 9, kopā ar, nu jau mums visiem labi pazīstamo Feliksu, Radeks darbinieku, kurš ļoti daudz par visu, ko zin, nu, mums arī ir ko pastāstīt par to visu. Ko tu darītu, ja tev būtu riteņu diski, tādi gluži parasti, bleķa. Nu, es zinu, ka puse autobraucējais kauna ielīstu zemē, vai ne? Nu, kā tā var, vai ne? Bet nu, ir tā cilvēki, kur tā nu, nemaz nedzinās pēc alumīnija vai kaut kāda tur viegla metāla sakausējuma, bet mēlni viņi arī tā, nu, tādi, kādi viņi nāk no... Es būšu viens no tiem, kas nedzinās pēc lietajiem, un manai mašīnai ir parasti mēlni. Parasti mēlni? Jā. Un tev nav ne mazākās vēlēšanās kaut ko izdarīt, lai viņi nebūtu parasti mēlni? Nu, tad es padomāju, ko es varētu tādu labu sastrādāt un domāju, vai nokrāsot melnus spīdīgus, vai nokrāsot melnus matētus, aha, bet varbūt uztaisīt sudrabainus vai nu gaišākā krāsā vai tumšākā krāsā. A, tā tad tādas ir iespējas? Kā tad? Kā tad? Varbūt padalīsies? Jā, jā. Tātad mums priekšā ir vairāki atkal aerosoli, lai paši varam kaut ko padarīt. Tātad ņemam mūsu veco disku, nomazgājam, notīram tā, lai tur nav smiltis, visi pārējie netīrumi. Paņemam smilšu papīru, paberžam nost visu, ko var noberst. Attaukojam un paņemam aerosolu numur 1. Attaukojam, nopērkam vislabu, var jau arī kaut kādiem vienkāršajiem 646, bet ir arī labs attaukotais, kuru mūsu veikalos var nopirkt, sākot no 100 gramu iepakojuma, kas ir tiešām īsts labs attaukotais, un nemaksā viņš tādu baisu naudu, lai būtu jātauka. Un tā kā pēc šā te visa, mēs tik un tā brauksim uz Radeksu, vai šeit, vai Valmierā, vai Jēkapelī, vai Talsos, vai Rīgā, da vienalga kur, jā, tad tur arī var paprasīt attaukotā. Nu kā tad? Bez bēdu. Bez bēdu, pilnīgi. Labi, mēs esam attaukojušies. Esam attaukojuši, un tad mēs uzklājam epoksīdu grunti. Tas ir profesionāls materiāls, kas ir iepakots jau aerosolā. Un šobrīd ir vesela rinda ar materiāliem, kas ir profesionāla līmeņa, kas ir iepakota aerosolā. Jo arī krāsotāji nekaunās strādāt ar aerosoliem. Tur, kur ir kaut kādas nelielas vietiņas, kas ir jāpielabo, nu neies jau katreiz mazgāt pistoli. Vai ne? Un aerosoli ir kvalitatīvi, ar labu dīzīti un var ļoti labi pastrādāt. Jā, nu, daudz maz roki piešāv. Jā, drusku jāpiešāv roku, atkal vienreiz drusku patērējamies, kaut kur pamēģinam un pēc tam jau metamies virsū savam diskam. Jā. No sākuma uzklējam epoksīdu grunti. Epoksīdu grunti. Jā, tā grunts ir cieta, viņa ir ūdens un gaisa necaurlaidīga, līdz ar to disks saglabāsies pietiekoši ilgi.
Tas ir vajadzīgs tāpēc, lai cauri krāsai netiek viss kaut kas jā, dziļāk. Tieši tā. Skaidrs. Labi, tātad profesionāli ar amatieru aerosolu apstrādājam ar disku. Jā. Pēc tam varam izvēlēties vienkāršos variantus uzklāt ar aerosolu. Vai nu melnu spīdīgu krāsu, vai nu melnu matētu, kā nu kuram gaumi un patikšana. Uh-huh. Citam patīk spīdīgs, citam matēts, kā nu kurš. Uh-huh. Uzklājam otru aerosolu, ar otru aerosolu uzklājam atkal krāsas kārtu pa virsu. Darbs izdarīts. Viss? Jā. Nekas vairs nav ne jālako, neko nevajag ne lakot, neko nevajag darīt. Visi smuki. Savukārt, ja nepatīk tas melnais un tomēr gribās tos sudrabus, tad ir iespēja izvēlēties gaišu sudrabu un tumšu sudrabu. Pat tā, pat divi sudrabi? Jā. Un to arī uzreiz pa virsu? Jā, pēc grunts uzklāšanas cik, var... Cik mēnešus, nedēļas vai gadus viņam ir šitam ir... Pāris stundas. Jā, siltā laikā pēc stundas jau var krāsot. Te man ir tāds viens tāds, nu kā slinka cilvēka jautājums. Riepas jānoņem krāsojot? Nē, var nenoņemt. Var aizlīmēt var aizlīmēt ar avīzīti, ar līmlentu, nu, nolikt apkārtu smuki un nenokrāsot gumijas. Lai pēc tam nav jāmazgā. Nu, slinkums tomēr ir pirmā vieta. Vai ne? Nu, bet vienmēr. Būsim godīgi. Jā, kā tad? Tad to... Teorētiski var izdarīt tiešām vienas dienas laikā, atkal, ja ir daudz maz labs laiks, un ir vēlme kaut ko darīt. Droši. Nu, es nezinu kā citiem, es nezinu kā jums, man piemēram ir mājās motivators, man ir alternatīva, vai iet grābt pērno zāli, vai rakt dobi, vai teikt, meitenis, nu kā, man ir nopietni vīri darbi, vai kā ne? Kā tad? Un tas ir dikti dārgs prieks. Nē, tas nav dārgs prieks. Pie tam atkal, ja kaut kas paliek pāri aerosolā, viņš nav jāmet ārā, var nākošā reizē pielabot, jo aerosols joprojām ir 10 gadu garantija. Vēl ar vienu? Vēl ar vienu ir 10 gadu garantija. Ah, 200 km no Rīgas Liepāja vēl ar vienu. Liepājas uzņēmēja dienas. Liepājā ir tā, ka ja uzņēmēja sanāk kopā, tur bez mēneša tur nemaz nešķirās, vai ne? Nav variantu. Nē. Tāpēc es atkal esmu atbraucis uz šeien, jo es zinu, ka te viss notiekās. Un, nu, protams, ka te ir arī Liepājas uzņēmējs no Kanādas. un tāpēc mēs te tā, vai ne? Zini, kas ir? Es braucu šurp, spīdēju skaisti saule. Raivis augstnes, starp citu, pretrūs. Apstrādes krau un nenogurstošais cīnītājs. Nu, bet jūs jau ziniet. Tad, lūk, braucu es par šo skaisto ceļu. Tāds glūts, tāds skaists. Un es domāju, interesanti, tur asfalts arī vai tur ir tikai sāls sablietēts tāds? Zem sāls ir asfalts. Ir. Tu paldies zini. Dievam, Rīgas Liepājas ceļš vairs nekūst kopā ar sniegu. Ir labs par to visu cieņu, jo nu, viņš bija šausmīgs. Bet ir tāda lieta, jā, ka salsu ceļiem ir ļoti daudz, ko mēs esam novērojuši uz automašīnām un īpaši apakšās, ko mēs neredzam. Ja mēs redzam, tiksim, automašīnas sānas balts, tad automašīnas apakšu mēs nekādīgi neredzam. Laipni gaidīt un laipni aicināt uz krauna apstrādes centriem visā Latvijā, tā skaitā arī Liepājā, uz atsāļošanas programmu. Šeit man ir rokās tāds aerosoliņš, ko var pats sev lietot. Šis gan vairāk ir uz apaviem tendēts, bet arī automašīnas paklājiņiem ļoti labi noderēs. Nu, visu auto būs grūti. Absolūti, jā. Daudz vienkārši vajag. Nu, jā, ļoti daudz vajadzēs. Tas sacāk, ņemam kastu un ejam atsāļot. Labs iemesls, klausies. bet nu, pie jums es saprotu, ka kastēs nē, jums uzreiz mucās. Jā, koncentrāts un automašīnai tas ir ļoti svarīgi, jo ir ļoti daudz dažādas detaļas, kas ir alumīnijas, kas ir vairāk oksidējis un tas sāls dod to nenormālo tempju. Mēs runājam par rūsu, tad jau mitrums ir tas, kas rada to rūsu kopā ar skābeku. Mm-hmm. Bet sāls dod nenormālāko pātrinājumu tam procesam, nu, nenormālāko. Tāpēc mēs iesakam pavasarī, kas ir šis laiks, atsāļot automašīnu. Mm-hmm.
Šī programma nav absolūti dārga, viņa ir ap 20 eiro, atkarībā no automašīnas, bet tas, ko mēs izdarām ar automašīnu, ir diezgan iespaidīgi. Mēs viņu ceļam augšā uz pacēlāju ar speciālu šo te salt eliminator produktu, kas izjauc nātrī, sāļu, visu veidu klorīdus, nomazgājam nost, uzpūšam virsū, ja? Paturam viņu 5 līdz 10 minūtes, viņš tajā brīdī atēda vaļā to sālu un izjauc šīs te sāles kopā turēšanās formulu, un tad skalojam viņu nost, un tā, to pašu mēs arī daram ar virsbūvu, tad tā ir automašīnas apakša un visu automašīnas virsbūvu no ārpuses, nu, krāsojamā daļa, tā kā mēs viņu mazgāt. Jo kā mēs it kā labi saprotam, tad sāls mūsu automobīļos būs kaut vai 10 gadus, ja mēs to neizdarīsim. Protams, protams. Ja neticiet, palieciet apakšā zem sliekšņa un nolaiziet. Ar mēlē, elementārs. Sāļš tā kā traks, vai ne? Bet kas traki, tad izbraucot jau pirmai peļķei cauri, tas sāls tā kā ir dzīves maita, ne? Nu īpaši jau, jā, pavasarī, kad tās peļķes, teiksim, ko mēs redzam ielas malā, viņas jau palielam ir visas tās sāls ūdens ziemas garumā sakrājušies sāls, kur tagad kopā ar lietiem ir pavasari viņa kūst, un tas ir principā tāds koncentrāts normāls. Sīrupi? Jā, tā tas ir. Un lielisks risinājums, jā, nu, ja mēs runājam par to produktu, tad, okay, var es, ko es iesaku, kas ir ļoti labi, var mazgājāt automašīnu, jo biežāk, jo labāk. Īpaši, kas mums tagad ir, nu, katrā pilsētā arī Liepājā pieejams šīs te pašapkalpošanās automazgātos. Izmazgājiet ārkas, izmazgājiet, kur jūs varat, nu super, tas būs tikai, jo nu, tā sāles, kas ir porās iekšā, kaut kur ieēdusies vai kaut kādās mikroplaisiņās, nu, viņam slīdīs tur tālāk un cels to krāsu uz augšu, un tas kāda būs ar gadiem lielāk, un kā jau mēs minējam, ātrums ir milzīgs tam sāles procesam kopā ar metālu, nu tas process ies ļoti ātrus priekšu. Mazgājiet kopēt. Produkts Salt Eliminator ir speciāli Kanādā izstrādāts šim te nolūkam, lai cīnītos un uzvarētu sāli. 7 gadus ķīmiķis strādāja pie viņa izstrādes. Tur bija tikai Rīgas mēnajā bāzāmā daudz visādas tādas 35 dalības. Vielas savienotas kopā, kurš izjauc šo te nātrī, bišufīdu, visu veidu klorīdus un arī lauksaimniecībā, ko es saku, lai aizmirst to vārdu. Man liekas, tev viens vienreiz to bija atgādinājis. Man klients bija atgādinājis, paldies viņam, bet mēs man atkal izskrējām. Tā kā klienti atbrauciet vēlreiz pie rāju pasakīt. Kā tad īsti ir jārunā? Viņš aizmirst, jā. Tā nu mūsu ceļojums pa Ženēvas starptautisko automobīļu izstādi tuvojās noslēgumam. Vēl apmēram pusotru stundu šeit augstu virs zemes, Air Baltic tiešajā reisā no Ženēvas uz Rīgu, un mēs jau būsim mājās. Cerams, ka arī jūs izmantojāt iespēju, un tikpat veikli kā mēs aizlidojāt līdz Ženēvai, apskatījāt visus jaunumus, un arī tagad kopā ar mums jau varat atvilkt elpu. Tā kā šobrīd varu vien teikt līdz nākamai reizei, jo rudenī taču būs Frankfurts starptautiskā izstāde, vai ne? Tur arī tiksimies. Bet savukārt redzījums autodroms atvadās no jums tieši uz vienu nedēļu, kad atkal mēs runāsim par visu, kas saistīts ar un ap auto. Atā!